Mēs ieklausīsimies Svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļu Pāvila vēstulē romiešiem 11. Nodaļā no 33. Līdz 36. Pāntam. Pāvils raksta: Kāds Dieva bagātības un gudrības un atziņas cipars, cik neizprotams ir viņa tiesas un neizdibināmi ir viņa ceļi. Kas gan ir izzinājis kungu prātu, kas viņam ir bijis padomdevējs, kas viņam jebkad vai devis, ka viņam būtu jāatliecina. Jo no viņa un caur viņu un uz viņu ir viss, viņam ir gods mūžīgi. Kā jums šķiet, kura hokeja komanda Dievam ir mīļāka? Zviedru vai Dāņu? Bet kā būtu Latvijas un Krievijas gadījumā? Vai arī mazliet dramatiskāks piemērs, kurā pusē Dievs nostājās Ruandas pilsoņu kara laikā? Hutu vai Tutsu cilts piederīgo pusē? Redziet, Tutsu minoritāte monarhijas veidā gadu desmitiem ilgi valdīja pār Hutu vairākumu. Līdz beigās 90. Gadu vidū paši piedzīvoja pret sevi vērstu genocīdu. Bet kā būtu ar otro pasaules karu? Kurā pusē Dievs bija toreiz? Es ceru, ka caur šiem pāris jautājumiem mēs pamanījām, ka tā vispārēji raugoties, mums ir diezgan grūti spriest par to, kurā pusē Dievs varētu nostāties vienā vai otrā gadījumā. Taču tiklīdz kā runa ir par mums pašiem, kaut kā diezgan pašsaprotami liekas, ka viņam būtu tā kā jābūt labvēlīgam mums. Redziet, tā domāt un justies laikam ir dabiski. Jebkurai cilvēku grupai, ģimenei, ciltī, tautai, nācijai, jo katrs rūpējas un gādā par savu izdzīvošanu. Un šajā gadījumā ticība, ka mūsu pusē ir Dievs, noteikti sniedz papildus enerģiju, motivāciju, pārliecību par izvēlēto līdzekļu atbilstību un pareizību. Gott mit uns. Dievs ir ar mums. Šāds sauklis, aizgūts vēl no senās Prūsijas laikiem, esot bijis iegravēts uz Vācijas armijas karavīru siksnu sprādzēm otrā pasaules kara laikā. Vai arī In God we trust, mēs uzticamies Dievam. Tāds uzraksts savukārt joprojām ieraugāms uz ASV dolāra banknotēm. Vai tas nozīmē, ka Dievam par visām citām vismīļākā bija tieši Vācu armija? Un vismīļākā naudas zīme aizvien ir dolārs? Bet kas notiek brīžos, kad divas puses vienlaicīgi pretendē uz Dieva labvēlību un abas uzstāj uz savu īpašo statusu? Kurai no tām ir taisnība? Kura ir īstā izredzētā? Tieši tāda bija viena no lielākajām kontroversēm apustuļu Pāvila laikā. Kas faktiski tā arī nav līdz galam atrisināta un dažādos veidos un formātos
turpina pastāvēt joprojām šodien. Runa ir par attiecībām starp jūdeismu un kristietību. Pirmie Kristus sekotāji, kā zinām, bija jūdi. Taču ar laiku kristiešiem pievienojās aizvien vairāk arī citu tautību pārstāvi, kuriem ar jūdeismu nebija nekāda sakara. Un viens no jautājumiem attiecīgi, kas tika risināts pirmajā kristiešu kopienā, bija par to, vai pagāniem vispirms ir jāizpilda jūdu bauslības prasības, ja viņi vēlas kļūt par Kristus sekotājiem. Un atbilde bija nē. Apustuļu darbu grāmatā mēs varam lasīt pirmā Jeruzālemes koncila lēmumu. Svētajam garam un mums ir lapaticis neuzlikt jums citu nastu, kā vien šo nepieciešamo. Atturēties no elku upuriem, asinīm, no nožņauktu dzīvnieku gaļas un no netiklības. Ja no tā visa sargāsieties, jūs darīsiet labi. Jūdu bauslībā bija pāri par 600 dažādu likumu un normu. Bet atbilde bija nē. Pagāniem tās visas nav nepieciešamas, lai viņi varētu kļūt par Kristus mācekļiem. Šis konkrētais lēmums vairāk vai mazāk atrisināja to iekšējo konfliktu pašā kristiešu kopienā. Taču ko darīt ar tiem jūdiem, kuri tā arī nepieņēma un joprojām nepieņem Jēzu kā praviešu sludināto mesiju? Ja agrāk tieši viņi bija, kuri svēti ticēja un visiem pārliecinoši apgalvoja, ka ir Dieva izredzētā tauta, tad ar laiku tā sāka justies aizvien vairāk un vairāk kristiešu. Un arī pirmajā Pētera vēstulē vecās derības apsolījums, kas reiz tika attiecināts uz ebrejiem, tagad tika attiecināts uz Kristus sekotājiem, lai kādas tautas piederīgie viņi arī būtu. Jūs esat izredzēta cilts, ķēnišķa priesteru saime, svēta tauta, tā īpašums, kas jūs no tumsas ir aicinājis savā brīnumajā gaismā, lai jūs sludinātu viņa izcilos darbus. Jūs, kas reiz nebijāt Dieva tauta, bet tagad esat Dieva tauta, jūs, kas nebijāt apžēloti, tagad esat kļuvuši apžēloti. Šo divu izredzētību sadursme nebija tikai tāds teoloģiski akadēmisks jautājums. Tā nebija tikai tāda teorētiska problēma. Diemžēl, kā tas bieži vien notiek reliģisku uzskatu gadījumā, pretrunas, pretstāvi starp jūdiem un kristiešiem kļuva par fiziskas izdzīvošanas jautājumu. Ja jau mēs, kristieši, respektīvi Kristus sekotāji, esam Dieva izredzēti, kā ir ar tiem, kuri nav Kristus sekotāji, kuri nav Kristus mācekļi? Viņi taču nav Dieva izredzēti, vai ne? Tie jūdi. Jo viņi taču nepieņem Jēzu. Šis jautājums, kā jau sacīts, īpaši nodarbināja apustulu Pāvilu. Jo, būdams ebrejs, sākotnēji jūds, bet vēlāk Kristus māceklis, tieši Pāvils visaktīvāk izvērsa sludināšanu pagānu vidū. Kā tad īsti ir? Kura tauta? Kura cilvēku grupa tagad Dievam ir mīļāka? Jūdi turpināja apgalvot, ka viņi joprojām ir izredzētā tauta. Bet viena daļa kristiešu centās argumentēt, ka jūdi savu īpašo statusu ir zaudējuši. Un tas tagad ir piešķirts kristiešu kopienai, baznīcai.
Par to Pāvilam bija savs viedoklis. Un savu redzējumu par radušo situāciju viņš diezgan skaidri izklāstīja vēstulē romiešiem. Tad nu es jautāju, vai Dievs savu tautu ir atstūmis? Nu, protams, ne. Tad es jautāju, vai tie nav paklupuši, lai kristu pavisam? Nu, protams, ne. Pāvils bija dzirdējis, kādus kristiešus paužam pārliecību, ka ar jūdiem nu viss ir cauri. Tie ir zaudējuši savu izredzētību. Tagad pienācis kristiešu laiks. Taču pret šādu notikumu interpretāciju Pāvilam bija liela iebilduma. Un tas labākais salīdzinājums, ko apustuls varēja izdomāt, lai raksturotu jūdu un kristiešu attiecības, bija koku potēšanas process. Pāvils raksta, ja daži zari ir nolausti, bet tu zars no savvaļas olīvu koka, uzpotēts to vietā, esi saņēmis daļu no dārza olīvu koka saknes treknuma, tad nelielies citu zaru priekšā. Bet ja lielies, tad zini, nevis tu nes sakni, bet sakne tevi. Kristiešus, kuri gribēja izcelt sevi uz jūdu rēķina, Pāvils aicināja aizdomāties, ka Dievs spēja viņus uzpotēt no jauna. Ja jau tu esi nocirsts no olīvu koka, kas pēc dabas ir savvaļas, un pret savu dabu uzpotēts dārza olīvu kokam, cik gan daudz vairāk tie tiks uzpotēti savā pašu olīvu kokā. Citiem vārdiem, Pāvils vedina uz to, ka gan vieniem, gan otriem ir iemesls priecāties par Dieva žēlastību un svētību. Jo tā ir. To žēlastību un svētību, ko viņi vienā brīdī ir sajutuši un apzinājušies. Bet tajā pašā laikā ne vieniem, ne otriem nav iemesli iedomāties, ka tas notiek uz otra rēķina. Ja Pāvils bija kaut ko iemācījies no Kristus, ja viņš kaut ko bija sapratis, tad to, kā viņš pats raksta, ka Dieva žēlastības dāvanas un aicinājums ir negrozāms. Svētība nav kaut kas tāds, ko Dievs pirms kādam apsola, iedod, tad pārdomā paņem atpakaļ, pēc tam iedod kādam citam un tādējādi veicina savstarpēju greizsirdību, sāncensību un naidu. Dievs negroza savu aicinājumu, viņš savu žēlastības dāvanas neņem atpakaļ. Jau pašā vēstules sākumā, atsaucoties uz kādā psalmā izteiktu atziņu, Pāvils atgādina saviem lasītājiem, ka neatkarīgi no tautiskās vai reliģiskās piederības, itin visu cilvēku status Dievu priekšā ir vienāds. Proti, nav neviena taisna, neviena paša. Nav neviena, kas saprot, nav neviena, kas meklē Dievu. Visi ir aizgājuši no Dieva. Visi kļuvuši vienlīdz nederīgi. Nav neviena, kas dara labu. Pat viena nav. Tātad nav neviena indivīda, nevienas tautas, nevienas kultūras, kura varētu apgalvot, ka atšķirībā no visiem pārējiem es jaunu, mēs jaunu pēc savas būtības esam pārāki,
par citiem. Tādas nav. Pāvils to labi zināja no savas personiskās pieredzes. Būdams ebrejs, jūds, farizejs, skolojies pie slavenākā no farizejiem, viņš patiešām bija dzīvojis ar pārliecību par savu pārākumu, gan individuālo, gan kolektīvo. Taču kristiešu vajāšana laikā, kad viņš pats sava pārākuma dēļ vajāja kristiešus, sastopoties ar Dieva beznosacījumu mīlestību un Dieva bezgalīgo pacietību, Pāvils pirmo reizi piedzīvoja tādu fundamentālu un visaptverošu atskārsmi pats par savu grēcīgumu, pats par savu ļaunumu, savu totālo aklumu un mīlestības trūkumu. Un piepeši viņš saprata, to visu es daru Dieva un izredzētības vārdā. Un turpmāk visu atlikušo mūžu Pāvils skaidri zināja, kurp ved iedoma par savas tautas ekskluzīvo un pārāko stāvokli par citām tautām. Taču caur Kristus krusta nāvi Dievs ne tikai bija uzstādījis diagnozi un nosaucis vārdā slimību, bet viņš bija sniedzis arī vienīgās iespējamās zāles, kas dziedina un atjauno cilvēka dzīvi un savstarpējās attiecības, proti mīlestību un piedošanu. Un tā Pāvilam atlika secināt, ka Dievs visus ir saslēdzis nepaklausībā, lai visus apžēlotu. Jā, Dievs visiem ir uzrādījis mūsu grēku, lai vienlaikus apliecinātu savu mīlestību un piedošanu. Tieši šī jūtīgā tēma, tieši šīs pārdomas daudzu gadu garumā un beigās izdarītie secinājumi liek Pāvilam izsaukties, kāds Dieva bagātības un gudrības un atziņas dziļums, cik neizprotamas viņa tiesas un neizdibināmi viņa ceļi. Un būdams labs rakstu pazinējis, viņš atsaucās uz pravieša Jesejas grāmatā aprakstīto atziņu, ka tik cik neaptverama un līdz galam neizzinām ir pasaule, kurā dzīvojam. Tikpat neaptverams un līdz galam neizzināms ir arī tās radītājs. Pravietis Jesaja rakstīja, kas ar sauju ūdeņus izmērījis, kas debesis rokām aptvēris, kas zemes pīšļus mērtraukā sabēris, kas kalnus svaros nosvēris un ar atsvariem pakalnus, kas kunga garu ir izmērījis, kas viņam dod padomu? Nav tāda neviena. Un Pāvilam tas bija viņa lielais noslēpums, ko viņš līdz galam nevarēja aptvert. Kā tas ir iespējams, ka beigās Dievs visu vērš par labu? Lai ko darītu cilvēks? Lai kādas aplamības un kādu postu sastrādātu, lai cik šaurprātīgs un egoistisks viņš būtu, lai kā mēģinātu savu dzīvi nodrošināt uz citu cilvēku rēķinu. Dievs vienalga beigās to visu kaut kā ved pretī kopējam labumam. Par to Pāvilam atlika vien brīnīties. Pasaule ir tāda, ka jā, tur ir iespējams kļūdīties. Tajā ir iespējams nodarīt pāri sev un citiem, jo viens no pasaules tādiem
fundamentāliem pamatprincipiem ir brīvība. Turklāt visos iespējamos līmeņos, sākot ar nejaušībām un mutācijām gēnu un šūnu līmenī, un beidzot ar nekontrolējumiem un neparedzamiem lēmumiem cilvēku līmenī. Un šāda pasaule, ar tādu brīvību tajā, cilvēkam vienmēr ir bijis izaicinājums. Cilvēks vienmēr to ir vēlējies pakļaut, kontrolēt, ar to droši ticami manipulēt, taču tā neļaujas. Un tas rada visdažādākās kļūdas. Tas rada arī katastrofas un nelaimes. Un cilvēkam nekas cits neatliek kā mācīties. Ciest, izdarīt secinājumus un mācīties kaut ko mainīt. Kaut ko darīt citādāk. Nu, ja ne kontrolas, tad vismaz attieksmes ziņā. Kādreiz tas pat izdodas. Tas izdodas kādreiz pat vienam cilvēkam, viņa paša dzīves ietvaros. Kaut ko vērtīgi iemācīties un pamanīties neatkārtot savas vai līdz cilvēku pieļautās kļūdas. Taču visbiežāk šo mācīšanos dzīvo citādāk var ieraudzīt starp paaudžu vai starp kultūru vai pat starp laikmetu attiecībās. Cilvēce kopumā uzkrāj aizvien vairāk zināšanu, uzkrāj aizvien lielāku atbildību, aizvien dziļāku dzīves gudrību. Un pie šī mācīšanās procesa piederās arī ik pa laikam sev un citiem atgādināt to Dieva bagātības un gudrības un atziņas dziļumu, kuru apustulis Pāvils atklāja pats caur savas dzīves ļoti dramatisko pieredzi. Proti, Dievam nav favorīti. Mums nav jācīnās vienam ar otru par Dieva žēlastību un mīlestību. Tās nu dien pietiek visiem. Un pat ja arī ik pa brīdim ir jāpiedzīvo savas nepaklausības, savas muļķības un citas ierobežotības un aprobežotības sekas, Pāvila pārliecība ir ik viens cilvēks, ir Dieva aicināts un izredzēts. Jo no viņa un caur viņu un uz viņu ir viss. Viņam ir gods mūžīgi. Āmen.